Sveiki, mani sauc Emīlija, un jūs visticamāk prasat man, Emīlija, ko tu dari vannā, un... Kāpēc es šo filmē, bet... Es īstenībā jūs nevainoju par to, ka jums ir šāds jautājums, pēc ka normāli cilvēkam būtu tāds jautājums, ko tu dari vannā. Bet es izlēmu filmēt video, kā es krasojos, esot vannā. Stop it. Get some help. Šim nav nekāda loģiska pamatojuma. Nekāda, godīgi sakot. Vienkārši, ziniet, mums sievietēm ir jābūt tādām izdzīvotājām. Un mums ir vienmēr jābūt gatavām uzkrāsoties jebkurā dzīves situācijā. Protams, šis nav nopietni. Šis nav nopietnas pamācības video, ka ņemsim vērā esam vannā. Bet es vienkārši gribu jums sagatavoties šai dienai, šim vakaram, uzkrāsoties, uzfrišināt savu seju nedaudz, kā saka. Un iedzert ūdeni. Bet, ja nopietnī, šis varbūt kādai dāmai, kas grib apvienot vannu ar kosmetiku. Zinu, šī būs visi smaga traģēdija, bet... Vannas moments ar Emīliju. Labi, sāksim ar to, ka es uzlikšu nedaudz tonālo un es izmantošu... Es pat nestāstīšu jums, ko es izmantošu, bet... Ziniet, man vienreiz bija situācija, ka es gāju uz randiņu un mēs sarikāmies pludmalē. Un es, kad viņš neskatījās, es reāli griezos uz otru pusi un es ātri klāju virsū kosmētiku. So, nestāstiet to, ka šis nav nodarīgas. Nestāstiet to, ka šis nav nodarīgas. Bet, ja nopietni, šis ir tikpat skumji, kā mana dzīve. Bet jā, tagad mēs esam uzlikuši tonālo krēmu un mēģinam viņu nepazaudēt, tāpēc, ka šeit viss ir tik... Mans lūpa bazlams tikko noslēga. Un ziniet, tā kā man spogles tāda diezgan tālu, so es ceru to, ka tas, ko es uzkrāsošu, būs ok un būs glam. Es piedomājos kaut ko ļoti romantisku un tāda kā... Ziniet, pirmo reizi eju peldēt ar savu mīlestību un apmeklēju jūru un visu pārēju tikai kaut ko uz to pusi. Jā, ziniet, to casual situācija, tur, kur mēs visi esam izgājuši cauri, vai ne? Kad jūs ir pludmalē vai pie jūras un jūs nezinu, ko darīt. Skatīsies lit fam! Un šī vanna ir tik karsta, ka man sirds sāk daudzīties ātrāk. Šausmas, ko es daru ar savu dzīvi? O karstim, ir riktīgi lit fam! Bet... Es uzkrāšos škrupstaš darīt, ir vasara, mēs negribu būt vientuļas. Kādrīm, es zinu, jo vairāk es domāju par būšanu kopā, vispār cilvēku kā būšanu kopā ar kādu, jo vairāk es saprotu to, kāpēc es tik labi būtu vienai, tu vari pati čilot, tev nevajag iespringt, tu vari nesat treniņu bikses katru dienu, tu vari būt brīva no atbildības, tu vari reāli dzīvot dzīvi kā neviens cits. Mēs esam aizmirsuši, ir jau gandrīz video vidus, un mēs atkal esam aizmirsuši pie tā, ko tu dari vannā. Godīgi sakot, es arī nezinu atbildi. Es nedaudz jau kontrolēšu savu seju, un man ir tik karsti. Jūs nevajag iedomāties, man rās šķiet, ka manas sirds sūt izskatīs laukā, un manas otiņas ir slapjas. Kurš to būtu domājis, ka manas otiņas būs slapjas? Tāpēc, ka viņa stāp jau vannas. Tie konturē pierīt, lai viņi tad mazāk izskatās. Ok, šis nepludinās. Labi, es paņemšu nedod izviesmotāju, nedodies, kas šo iemetīšu ūdenī, nedodies. Wow, ok, mana otiņa slāpja, tāpēc izviesmotājs izskatās ļoti spēcīgi. Tur bija kaut kas, kas man bija nepieciešams, tāpēc es ceru, ko es viņu debūšu. Un uzlikšu šo oranžīgo toni. Šis vismaz pludinājas labi kopā, tāpēc, ka šis vēl nav slapš. Kļuvis... Nu, visas šis... Tā, ko es daru. Oh my god! Mēs tiksim galā. Es zinu, ka perfekts nevienmēr ir jābūt perfektam, lai būtu labi. So, mēs tagad netēmējam uz perfektu, mēs tēmējam uz labi. Mēs tēmējam uz ir ciešami. K
kādu dienu būs labi, kādu dienu būs fine. Un ziniet, mans spoglis tikko ir aizsvīt, tāpēc ka šeit ir reāli nenormāli karsti. Un kas notiek ar šo aci? Manas acis atsakās ar mani strādāt, bet es izmantošu šo tumšu bruno un vienkārši patumšināšu savu atstūrīšus. Es apsolu, es protu krāsoties, vienkārši ūdens ir nedaudz problemātisks. Šķērslis šim mirklim, un tāpēc es uzskatu to, ka mums ir jāsamierinās ar to, kas ir, un mums nav jāmēģina sasniegt nereāls mērķus. Ok, piedalīsim, ka mēs esam pirtiņā kopā un vispārējais, un ka visi tikā chill, un īstenībā nav chill, bet nu tipā visi chill. Es īstenībā atvēršu logu citādāk, man šķiet, ka man kamera būs tikīgais vīrus. Ko mēs varam izdarīt? Ah, jā. Un pēdējā lieta, ko es gribu izdarīt, ir uzkrāsot lūpas, tāpēc ka mēs gribam, lai mūsu lūpas izskatās smoky, ok? Mēs gribam, lai viņas izceļas pa gabalu, mēs gribam, lai tikai mēs būtu tās, uz ko skatās tas čelas. Vai tā draudina, ar kur tev peldēties, tikai lai izrādītu to, cik smuks tev pelkstējums. Ok, bet kā jau es minēju, perfektums nav tās, uz ko mēs tiecamies šodien. Šodien mēs tiecamies, lai vienkārši izskatītos pēc hot snack, vai ne? Bet, jebkurā gadījumā paldies, ka noskatieties šo video. Smash that like button, ja tev patika šis video, no bērni uzspied to laiku priekš manis. Es reāli gāju zvanu tevis dēļ, tāpēc lūdzu, esi tik jauks un nospied to laiku. Un piesako manam kanālam, ja tu vēl neseko. Es apsolu, ka būs daudz dīvaini video. Sev būs ko skatīties, ok? Būs, nu, vecīt, būs ko skatīties. Lūdzu, dūdiņ, mīļumiņ, saulīt. Piesako, būs fun. Un tiksimies nākamajā video. Atā! Labi!